Ja tu varētu izvēlēties, kādas superspējas tu sev gribētu? Mūžīgo izturību tev varētu dragāt to hoķi līdz vecumdienām. Kurš latviešu aktieris spēlētu galveno lomu filmā par tevi? Es tev tavu sitienu nevaru pateikt. Man būtu jātais tāds nopietnas kastings gada garumā. Es domāju, man kāds režisors varētu palīdzēt, lai iet Hermans. Kur Rīgā tu ieteiktu aiziet iedzert kafiju? Personīgi man patīk mājās iedzert kafiju, bet ieteikt jau es laikam nevaru, jo tu paik daudz ciemiņu sanāks. Rocket Beans uz Mieru ielas ir forši. Tu negribi man kaut ko pajautāt? Es domāju, ka pietiek runāt, jāiet ieraut kafiju. Jā. O, tas man? Nu, ja, nu. Kafija, lai svinīgi man jānovākt, jūs varat? Jā. Mīši, paldies. Lūdzu. Bravo.